Labrīt, godātie televīzijas skatītāji, ir pulkstens 9 no rīta, ir 10. Februārs, otrdiena, un kā jau ierasts darbdienās, no rīta ziņās studijā Jānis Labats un es Pauli Muzikanti. Jā, tieši tā, 10. Februārs pēc 4 dienām. Būs 14. Februārs, un tad jau noteikti, ka visi mīlnieki, kas mūs arī tagad skatās, jau gaida to 14. Februāru un varēs kārtīgi izpriecāties laikam pēc sirds patikas. Bet līdz tam vēl jāpaciešās 4 dienas, bet tagad gan ieskatīsimies ziņu tematos. Bargi sodi par negodīgu rīcību atsevišķiem ģimenes ārstiem. Iespējam Rīgas domas vadības atstādināšana. Un koalīcija varētu atteikties no pretrunīgi vērtētā nolikto atslēgu principu. Koalīcijas padoma vakar vienojasies, ka varētu atteikties no pretrunīgi vērtētā nolikto atslēgu principa. Maksāt nespējas likumā un noteikt to, kā brīvprātīgi iespēja, kur hipotekāra kredīta ņēmēja varētu izmantot pēc saviem ieskatiem. Savukārt no bankām, kuras pret nolikto atslēgu principu iebild visasāk, politiķi soli prasīt aktīvāku kreditēšanu. Nolikto atslēgu princips maksāt nespējas likumā, kas ļauj parādos nonākušiem kredītņēmējiem tikt vaļā no parādu nastas, atdot kredīti iestādēm savu mājokli aizies vēsturē, tā arī nesācis strādāt. Jo premjera, lēmdot straujumu pēc koalīcijas padomes sēdes, norādīja, ka jau drīzumā Saeimā sāks darbu pie attiecīgiem likuma grozījumiem. Premjera apstiprināja, ka jaunajā likuma redakcijā politiķi piekāpsies banku pretenzijām un nolikto atslēgu principu noteiks kā brīvprātīgu. Arī Zaļo un Zemnieku savienība tomēr piekritus atbalstīt pārmaiņas maksāt nespējas regulējumā. Tiesa uzsverot, ka vienlaikus sagaida no banku industrijas pretīm nākšana citos jautājumos. Attiecīgiem grozījumiem maksātnespējas likumā, kurus ļoti asi kritizējuši gan Komercbankas, gan Latvijas banka, vajadzēs stāties spēkā 1. Martā. Privatpersonu maksātnespējas procesa atvieglošana joprojām sadala pretējās fronteis kreditors un aizņēmējs. Latvijas kredītbanka asociācija paliek pie viedokļa, ka mazināsies cilvēku vēlmu kārtot savas saistības un augst nemaksāšanas kultūra. Turklāt tas palielināšot kredītiestāžu riskus, kā rezultātā bankas cels pirmās iemaksas un procentu likmes. Turpretīm Latvijas kredītņēmēja asociācija par parādu dzēšanas kārtības atvieglošanu jūtas gandarīta. Bargs sods gaida ģimenes ārstes, kur negodprātīgo rīcību izgaismoja raidījums aizliegtais paņēmiens. Viņām par apzinātu slimības lapu izrakstīšanu pacientiem simulantiem turpmāk būs liegts valsts apmaksātas ģimenes ārstu pakalpojumus turpināt veikt. Vajadzētu slimības lapu uz 4 mēnešiem, lai darba devējs nevarētu atlaist. Ar šādu stāstu raidījumu varonis vērsās pie 5 ģimenes ārstēm, uzsvarot, slims nav, bet gatavs simulēt un par sniegto pakalpojumu arī samaksāt. Simulantam atteica tikai viena no 5 ārstēm. Pārējās 4 piekrita palīdzēt, turklāt 3 no viņām uzreiz arī atvēra slimības lapu. Kopš raidījuma pagājušas 3 nedēļas. Tā izgaismotos gadījumus izmeklējas Veselības inspekcija un Veselības ministrija soli pārbaudīt arī citus ģimenes ārstus. Šobrīd zināms, ka šīs ģimenes ārsts vairs nevarēs sniegt valsts apmaksātos pakalpojumus. Sodīts gan tikai 3 no 4 ārstēm, kas bija gatavs iesaistīties negodprātīgajā darījumā, jo viena, lai arī piekrita, pacientam slimības lapu uzreiz neatvēra. Ministrijā skaidro, visas ārstes esot savu vainu atzinušas un tagad ģimenes ārstu asociācijas lems par viņu ārsta certifikātu likteni. Asociācija ir lūgusi policiju izmeklēt gadījumu un pirms izmeklēšanas rezultātiem ar certifikātu anulēšanu nesteigsies. Kā stāsta Latvijas ģimenes ārstu asociācijas prezidents Pauls Princis, ārstēm ir savu versiju par notikušo un smagu sankciju gadījumā viņas gatavas pat tiesāties. Veselības ministrs gan norāda, ka tiesvedība ar valsti būtu ļoti sarežģīta, jo tā kā tieši šobrīd noris ikgadējā līguma pārslēgšana līgums ar ģimenes ārstēm nevis lauzīs, bet gluži vienkārši nenoslēgs. Tāpat paredzēts, ka Veselības inspekcija pārbaudīs ģimenes ārstus, kas aizvadītajos 2 gados regulāri izrakstījuši darba nespējas lapas uz īpaši gariem termiņiem. Rīgas mēra Nila Ušakova padomnieka Jāņa Dzanuškā un advokātu biroja pētījuma dēļ iespējama pat pašvaldības valdības atstādināšana, norādīja Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs Kaspars Gerhards. Pašlaik Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija Rīgas domē sākus pārbaudi. Kā stāstījām, tad Rīgas doma pagājušo nedēļu publicējas teritorijas plānojuma pārvaldes pētījumu, teritorijas plānojuma pārvaldības sistēmas izstrāda, īpašuma tiesību aprobežojumu un kompensāciju
palīdzējošie mehānismi, kur izstrādājas domas priekšsēdētāja Nila Ušakova padomnieki juridiskajos jautājumos Jāņa Dzanuškāna pētījumu. Es atvainojos, advokātu birojas. Pētījums publicēts pašvaldības stratēģijas uzraudzības sistēmas internetu vietnē sus.lv. Par 2 mēnešu darbu doma Dzanuškānam samaksājas vairāk nekā 35 000 eiro. Taču, kad pētījums ticis publiskots, atklājies, ka lielu daļu no tā aizņem tiesu materiālu izrakstu un citātu no internetā pieejamiem dažādu organizāciju pētījumiem. Bet Labklājības ministrija rosina pārskatīt pabalstus adoptētājiem, audžu ģimenēm un aizbildņiem. Koncepcijas projektā izvērtēta iespēja noteikt tiesības adoptētājiem saņemt valsts sociālos pabalstus līdzvērtīgi bioloģiskajām ģimenēm, kā arī pilnveidot ārpus ģimenes aprūpes. No 2016. gada attiecībā uz adoptētājiem rosina šādas izmaiņas. Atlīdzība par adoptējumā bērnu aprūpu noteikt bērnu kopšanas pabalsta apmērā. Pirms adopcijas aprūpes laikā par personu veikt sociālās apdrošināšanas iemaksas, ģimenē, kur adoptējusi bērnu vecumā līdz 3 gadiem, vienam no adoptētājiem par 10 kalendāra dienas ilgo atvaļinājumu piešķirt sociālās apdrošināšanas pabalstu, nodrošināt visu potenciālo adoptētāju apmācības. Attiecībā uz ārpus ģimenes aprūpes sistēmu rosināts noteikt pabalstu bērnu uzturam līdz 7 gadu vecumam 180 eiro, bet no 7 līdz 18 gadu vecumam 216 eiro. Šā risinājuma ieviešana paredzēta pakāpeniski no 2016. Gada, to pilnībā ieviešot no 2018. Gada. Rīgā traģiski beigusies ballīte kārtējam ārvalstu apmaiņas studentam. Traģēdija notikas vēlā piektdienas vakarā Krišāņu Valdemāra ielā kādā no 6. stāva dzīvokļiem, kur tika rīkota apmaiņas studentu ballīte, uz kuru bija aicināti arī daži dzīvokļa kaimiņi. No dzīvokļa kāpņu telpā kādā brīdī iznākuši vairāk cilvēki, arī kāds 20 gadus vecs students no Lielbritānijas, kurš spērs dažus neveiklus soļus un zaudējis līdzsvaru un pakritis pāri kāpņu margām. Tā kā vairāki ballītes dalībnieki bijuši medicīnas studenti, puisim operatīvi tika sniegta pirmā medicīniskā palīdzība. Paralēli tika izsaukta arī dzen mediķi, uz notikumu vietu devās 2 ārstu brigādes. Tomēr neskatoties uz apkārtējo un mediķu centieniem, puiša dzīvību glābt neizdevās. Par notikušo sākts krimināla process. Policija aicina atsaukties notikuma aculieciniekus. Jāatgādina, ka policija joprojām meklē arī dzen bez vēstas pazudušo vācu studentu Stefanu Engelbrehu, kurš arī pazuda pēc kādas ballītes Ķīpsalā. Bet Amerikas Savienotās valstis vēl nav izlēmušas vai piegādās ieročus Ukrainas armijai. Tāpēc tikšanās ar Vācijas kancleru Angelu Merkel kopīgā preses konferencē paziņojas ASV prezidents Baraks Obama. Obama norādīja, ka ir apspriedis šo jautājumu ar Merkeli, kura pret šādu ideju izturējusies noraidoši. Vācijas kancleri paziņoja, ka turpinās uzstāt uz diplomātisku risinājumu Ukrainas krīzei, bet atzina, ka panākumi nav garantēti. Abi arī norādīja, ka viņi atbalsta diplomātisku risinājumu, bet vienlaikus uzsver, ka starptautiskā sabiedrība nevar palikt bezdarbībā un vienkārši pieļaut, ka Eiropas robežas tiek pārbīdītas, draudot ar spēku. Obama uzsver, ka sankcijas pret Maskavu turpināsies, kamēr tā pārkāps starptautiskās tiesības. Savukārt Eiropas Savienība ir atlikusi jaunu sankciju ieviešanu pret Krievijas valdības un Ukrainas prokrievisko separātistu pārstāvjiem, atbildot uz Ukrainas lūgumu. Un turpinam ar ziņām īsumā. Iespējams, smēķējot gultā, pirmdien Malpalī kādā vienstāvēkā izcēlās ugunsgrēks, kurā zaudēja dzīvību vīrietis. Ugunsgrēks bija 10 kvadrātmetru platībā. Vīrieti bija grūti atpazīt un viņa personību noskaidrot tikai saziņā ar kaimiņiem un policiju. Iespējamais ugunsgrēka iemesls ir smēķēšana guļot gultā. Pirmdien Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas devās uz 39 ugunsgrēkiem. Bet ceļu uzturēšanas darbos šorīt ir iesaistīts 158 Latvijas autoceļu uzturētājas ziemas dienas tehnikas vienību, kas, sākot jau no 3 naktī, veic slidenā posmu kaisīšanu. Apgrūtināt braukšanu pa reģionālajiem autoceļiem aplidojuma dēļ ir Vidzemē, Rīgas, Liepājas, Tukuma un Ventspils apkaimēs. Ceļu uzturētāji norāda, ka ziemas sezonā braukšanas apstākļi var mainīties ļoti strauji, tāpēc aicina autovadītājus braukt uzmanīgi un izvēlēties laikapstākļiem un ceļa stāvoklim atbilstošu braukšanas ātrumu un manieri.
Paldies šim brīdim tas ziņās arī viss, bet pēc pavisam neilga brīža mani kolēģi Ieva Straziņa jau ir tādā štramā garstāvoklī ieradusies studijā un stāstīs jau par presi šajā rītā, tas pēc pavisam neilga brīža. Labrīt! Nu, tik tiešām, kā mans kolēģis Jānis Labutis minēja, es esmu manāmā štramā. Es gan nezinu, kurienes šis te vārds ir nācis. Droši vien ieskatījies gada vārdu un nevārdu sarakstā. Bet, nu, pievēršamies šīs dienas presē un kā vienmēr sākam arī ar digitālajiem medijiem. Un tā, diena.lv, kas tad mums šodien tāds interesants ir sagatavots? Jā, tas ir beidzot noticis, mūs noklausās un to dara mūsu vietierīču palīdzību. Un to varat droši lasīt dienas sadaļā pasauli, kur vesels raksts Samsung brīdina par viedajiem televizoriem, kas noklausās sarunas, kā sev pasargāt, kā panākt to, ka jūsu televizors jūs nenoklausās, par to šajā rakstā. Vēl diena mūs šodien ir iepriecinājusi arī ar kādu ļoti interesantu viedokļu rakstu, ko es tūlīt atvēršu, kad planšets sāks ar mani darboties. Un tas atrodas šeit zemāk, Zanders. Izteiksmīgi runas misēkļi. Īsāk sakot, politiķi ar saviem nepolitkorektajiem izteikumiem. Cik tas ir ētiski, cik tas ir pareizi, par to varat lasīt šajā te Zandera viedokļu rakstā. Vēl arī ļoti interesanti, latviešiem jau patīk pasmieties par saviem kaimiņiem un, protams, patīk sevi salīdzināt ar saviem kaimiņiem. Tieši tamdēļ šeit ļoti interesants video, arī pieejams šodien diena.lv. Igaunijas prezidents Tomas Hendriks Silves pārtrauc interviju kanālam Sky News, kur žurnālists sajauca viņu vārdu un pieprasīja atvainošanos. Nu, tātad šo te video te varam noskatīties. Bet tālāk dodoties pie NRA, nu šeit jau varam lasīt arī nedaudz pagarinātu rakstu par to, ko jau iepriekš stāstīja mani kolēģi, respektīvi traknajos gados ņēmām ļoti daudz kredītus un šobrīd, nu, nezinām, kur no tiem visiem glābties. Un kā izrādās, tad šodien, nu, steigas kārtībā tiks pieņemt likumprojekts, lai mūs visus nelēmīgos parādniekus arī aizstāvētu. Vēl arī šodien neatkarīgajā rīta avīzē foto trakākais tārps Grammy balvu pasniegšanas ceremonijā. Nu, Grammy balvu pasniegšana norisinājās šajā svētdienā. Cunduri tur bija viss kaut kādi, bet, nu, tārpi izskatās, ka arī nav bijuši mazāk koši. Un tad arī vēl neatkarīgās viedoklis, vēl viens ļoti interesants viedokļu raksts, patiesībā šodien mūs lutina ar viedokļu rakstiem, un šeit mēs varam lasīt Viktora Avotiņa tādu nedaudz garāku apcerējumu par to, vai vajadzētu būt tiem slēgtajiem vai atvērtajiem balsojumiem. Un kā tas atbalsojas uz pašiem partijas biedriem, vai, nu, tik tiešām tiem beidzot tiktu atļauts darīt visu tajā brīdī, kad ir tie slēgtie balsojumi, vai tomēr, nu, varbūt tie atklātie balsojumi palīdzētu partijas biedriem saprast, vai tiešām viņu partijas biedri ir pietiekami lojāli un tā kā viņu kopējās domas saskan. Bet, nu, ko par to, tālāk pievēršamies TVNet, un tad šeit atkal kāds viedokļu raksts, kā jau teicu, šodien mēs esam lutināti ar viedokļu rakstiem, un šoreiz, nu, Toms Ostrovskis ir sacerējis tādu garāku gabalu par un ap to, nu, kas šobrīd notiek Krievijā, kā tas ietekmē visas pasaules procesus. Protams, mēs te arī ļoti daudz runājam par nevienu citu, kā Vladimiru Putinu, mūsu kaimiņu zemes prezidentu un tautās pazīstamu kā Putleru. Nu, tad te arī nedaudz vairāk par Putleru jaunākajiem izteikumiem. Vēl kas ļoti interesants, šodien mums vēl ir TVNet sagatavots, paskaties, ka Andrijs 2000 gadu sena tējas recepte pret gripu, gripas sezona ir sākušies. Nu, tad pēdējais laiks arī kaut ko darīt tieši savas veselības labā. Varam palasīt vairāk par šo te sano un tiešām efektīvo recepti. Kas mums ir Apollo? Nu, tātad Apollo varam redzēt visi portāls, tad citu neskapēc raksta par Lauru Rēni, kas ir nonācis slimnīcā, bet nevienam nav skaidrs, kāpēc viņš ir slimnīcā, bet, nu, tas tā. Vēl Apollo varam lasīt par to, nu, ja jūs gribat zināt, kur Latvijā ir pilnīgi cita klimata josla, tad varu pavisam droši jums pateikt, Kurzeme, un sīkāk par to, kāpēc tā ir, varat lasīt arī Apollo, kur šeit ir raksts, Kurzemē jau iestājies meteoroloģiskais pavasaris, kamēr Rīgā, piemēram, Putina, nu tā, ka bez mitas. Vēl arī varam lasīt ļoti daudz interesantus rakstus, tā skaitā, visiem mūzikas mīļiem, kuriem iznāk sakot līdz arī mūsu latviešu mūzikai, arī ļoti interesanti, Dons laiž klējā jaunu singlu no gaidāmā albumu, nu, ja gribam sev papriecēt nedaudz ar mūziku kādā brīvbrīdī,
aiziet, šis noteikti noder jums. Un tad vēl, protams, kas notiek, kad sieviešu fitness klubā ielaužas vīriešu slēptā kamera. Nu, tas arī tādam izklēdējošam brīdim Apollo varam šodien lasīt. Bet kas notiek Delfos? Delfos, protams, jau projām runājam par visiem svarīgākajiem ziņu virsrakstiem slimnīcu apvienošana, Dzanuškāna pētījums, nu kā tad tur beigās ir viss tas noticies, kas tagad tālāk sekos. Starp citu, man tāds ļoti interesants pārdomu brīdis bija šajās brīvdienās. Par Expo Instagram kontu mēs samaksājām 35 tūkstošus eiro un par šo te pašu bēdīgu slaveno pētījumu arī samaksājām 35 tūkstošus eiro. Vai tik nav tā, ka 35 tūkstoši nav jaunais Latvijas politiķu piecītis? Nu kā nekā kādreiz latviešiem bija tāds teiciens, ko tik pa piecīti neizdarīs. Bet nu par ko šeit tālāk raksta arī Delfi 13 reāli padomu, kas palīdzēs atmest smēķēšanu. Kā dzirdējām ziņās, tad smēķēšana mēdz izraisīt ļoti liels nelaimes gadījums, tad nu lūk 13 reāli padomi, kā izvairīties no nelaimes gadījumiem. Un, protams, viens no pēdējā laika apspriestākajiem sarunu tematiem Egliņš izstāsies no vienotības ētikas komisijas, norāda uz viedokļu izskaušanu partijā. Nu, lūk, sasauc patiesībā arī nedaudz ar to viedokļu rakstu, kas bija iepriekš neatkarīgajā rīta avīzē par to aizslēgto vai to atvērto balsojumu. Bet tālāk dodamies pie Satori. Šeit ļoti interesants raksts par mākslīgo intelektu, un tā nosaukums superintelekts, un sarakstīju šo rakstu Atis Elss. Nu, tad te varam lasīt tādu nedaudz filozofisku pārdomu darbu par to, kā tas mākslīgais intelekts mums nākotnē kalpos, vai tik tiešām tas ir draudz, bet varbūt tas mums visiem varēs palīdzēt. Starp citu, arī rītdien, trešdienā, 2008. Savā raidījumā tīkla vīzija, parunāsim ar Leo Saļavo tieši par mākslīgo intelektu, tiem pozitīvajiem plusiem un arī draudiem. Bet tālāk dodamies pie poaro.lv un šeit ļoti interesants raksts. Es tik tiešām ik katram iesaku izlasīt, tāpēc ka šī ir paraugsta un tiešām sliktā žurnālistikā. Pašvarā neviens fakts nav pareizs, turklāt daži vārdi un uzvārdi pat ir sajaukt. Nu, bravo šim te žurnālistam, Jurim Rubīnam. Bravo, Juri Rubīn, raksts partijas vienotība, ētika un alkohols. Tik tiešām šo cilvēku vēlētos satikt dzīvē, jo nu raksts ir fantastiski kļūdains. Bet tālāk pievēršamies arī rakstītajiem medijam un diena. Avīze diena, nu kārtējo reizi nenobīstamies no šī te vāciņa, tā dažreiz gadās, bet tas nenozīmē to, ka diena ir mainījusi savu formātu, kā redzam, vecais labais formāts. Un dienā šodien sastajā lapas pusē septembris atkal nāks ar pārmaiņām, atkal kādas skolas tiks likvidētas, atkal kādas skolas tiks apvienotas, kāpēc un kuras tās galu galā būs, par to šīs dienas sastajā lapas pusē. Tad vēl ļoti interesanti, šeit pat varam lasīt 4. Lapas pusē trūksnis domāt saimnieciski bez histērijas. Nu šeit arī padomājam nedaudz par šo te ķemeru sanatoriju, kas jau pēdējā laikā viens no tādiem apspriestākajiem tematiem. Tas cik ļoti skaisti bija, man patīk, viņš izstāsta nedaudz pēc pāvesta. Tālāk arī mums ļoti daudz interesanti raksti šeit bija atzīmējuši, bet lūk, histērijā viss šķīst pa gaišu un tad tuvojas Valentīna diena, Valentīna dienas vakariņas, ļoti interesanti recepti varam palasīt arī šīs dienas dienā. Nu, protams, vēl arī ļoti daudz noderīgas informācijas, tai skaitā no elektroniskās dienas tie pagarinātie raksti, bet tālāk pievēršamies žurnālam Kas jauns un žurnālā Kas jauns ļoti interesants raksts, vastāv mudināta latvieta kļūst par erotisko filmu zvaigzni. Nē, nu, visu cieņu vectēvu un visu cieņu par to, ka ir iedvesmojis savu mazmēti tik tiešām lieliem darbiem un lielai popularitātei. Vēl arī šeit te Kas jauns 18. Lapas pusē par kādu cēsinieku Jāni Jansonu, kurš pats radīja sev profesiju, uzbūvē kalnus un nodarbojās ar sev tīkamo ekstrēmo sporta veidu. Vēl arī 3. Lapas pusē basām kājām visu ziemu, pašiem savus Guinness rekordus. Šeit mēs redzam tādu puisi, kurš ir šortos ar plikām kājiņām tēkreklā. Nē, šī fotogrāfija nav tapusi vasarā, šāds šīs puises pārvietojas par Rīgas ielām nepārtraukti. Nu un vēl arī varam, ja gribam papriecēt acis, palasīt par Markus Rīvas tetovējumiem, viņš tos turpina papildināt. Vēl arī ļoti interesanti, nemaz nezināju, ka pastāv šāds te žurnāls ezotērikas ceļvedis. Nu, tāds ir arī iznācis, un ko tad mēs interesanti varam lasīt tajā? Piemēram, kā pašam uzlādēt ūdeni? Tomēr dažreiz dodamies pie tiem enerģētiķiem, uzlādējam to ūdeni, bet izrādās, ka paši to varam veikt mājas apstākļos. Kā to darīt?
Par to varam lasīt ezotērikas ceļvedī. Un tad vēl arī, kas ierakstīts tavās plaukstās, ļoti varētu interesēt sievietēm, kurām jau izsenis patīk daudz ko zīlēt, gan kafijas biezumos, gan uz rokām. Nu, tātad šeit jums tāda īsa pamācība. Un pēdējais žurnāls, ko vēlos šodien apskatīt, mājas viesis. Nu, paskaties, cik skaisti ir Aivis Dzintars uz vāka, man spēka avots ir ģimene. Bet tas nav vienīgais, ko varat šeit izlasīt. Desmitajā lapaspusē, protams, tas pats ir Aivis Dzintars. 44. Lapaspusē, kāds tad būs šis te kāzas gads, savukārt 54. Lapaspusē nepakļaujas skaļiem solījumiem vai veikalos nopērkamie produkti ar papildu vitamīnu devu ir veselīgāki par citiem. Nu, kā tad tur īsti ir? Lasiet mājas viesī. Bet šobrīd vēlos pateikties jums par to, ka skatījāties. Vēl aicināšu jūs atbildēt uz mūsu šīs dienas jautājumu, ko esam uzdevuši mikroblogošanas vietnē Twitter, kā arī Facebookā un draugoši. Gal galā, ko jūs domājat par tautas vēlētu prezidentu? Vai tādu mums vajadzētu, vai tādu mums tomēr nevajadzētu? Droši rakstiet, šos viedokļus apskatīsim arī tuvākajās stundās, bet šobrīd paldies jums par uzmanību, dodu vārdu savam kolēģim Jānim Labucim, kurš te arī skrumšķinās un skramšķinās, un jau ir gatavs jūs iepazīstināt ar nākamajām ziņām, acīm redzot sportā. Paldies un vislabu! Paldies, Ievai. Ieva skaros atstāja tu man arī laikrakstu dienu, par to gan es šobrīd nerunāšu, jo runāšu par sportu, un sportu iesāksim ar basketbolu. VF Rīga basketbolists vakar arēnā Rīga VTB vienotās līgas spēlē pārliecinoši ar 86-61 uzvarēja turnīru pastarīšus Mīnskas Čmonki tiekot pie 8. Uzvaras sezonām. Sākumā ritēja līdzīga cīņa, un pēc 1. Ceturtdaļas rezultāts bija neizšķirts 18-18. Otrajā ceturtdaļā mainieki nokļuva iedzinējos ar 23-28, taču tad VF Rīga veica izrāvienu, kurā guva 14 punktus pēc kārtas, panākot pārsvaru 37-28. Vēl lielāks mainieku pārsvars izpaudās 3. Ceturtdaļā, kad viesi nespēja tikt galā ar rīdzinieku aizsardzību. Pirms pēdējām 10 minūtēm VF Rīga bija vadībā ar jau 18 punktu pārsvaru, bet izskaņā savu pārsvaru vēl tikai palielināja. Mainieku rindās Jānis Tīma guva 18 punktus, bet Džeralds Robinsons pievienoja 16. Viesiem rezultīvākais ar 27 punktiem bija Ivans Marašs, kurš izcīnīja arī 15 atlikušās bumbas zem groziem. Nākamo spēli VTB vienotajā līgā rīdznieka aizvadīs svētdien mājās pret Rolandu Freimaņu pārstāvēto Kazaņas Unix. Bet nu, vairāk par VF Rīgu vakardienas spēli un par turpmākajām spēlēm VTB līgā un izredzēm kvalificēties play-off runāsim jau pulksten 11. Raidījumā Sports 24. Par basketbolu arī turpinām. Atēnu Panathinaikos galvenais treneris Dušans Ivanovičs vakar atpūtināja latviešu aizsargu Jāni Blūmu, savukārt komandu izcīnīja 13. Uzvaru Grieķijas augstākās līgas čempionātā. Panathinaikos savā laukumā svinēja 8. Panākumu pēc kārtas, apspēlējot Rodas Kolosos ar rezultātu 90-65. Trešās ceturtdaļas beigās Panathinaikos pārsvars bija tikai 5 punkti, taču atlikušajā laikā mainieki veica izrāvienu 31-11 un nodrošināja sev pietiekam pārliecinošu uzvaru. Piektdien, 13. Februārī, Panathinaikos noslēgs Eirolīgas top 16 turnīru pirmo apli savā laukumā uzņemot Belgrads Crvena zvezda vienību. Nu, un tad jau arī noteikti Dušans Ivanovičs, Jan Blum vairs neatpūtinās, nu, un tad piektdien varēsim redzēt jau mūsu Latvijas izlases kapteini darbībā. Bet Rīgas Dinamo pēc turnīra tabulā tuvāko konkurentu vakardien gūtajām uzvarām kontinentālās hokeja līgas rietumu konferencē noslīdēja uz 11. Vietu. Uzvaras vakardien izcīnīja Podoļskas Vitjas, kas savās mājās ar 3-2 uzvarēja Habarovsku Samuru, un Maskavas apgabala Atlant, kas savā laukumā ar 6-1 sagrāva Hantimansīskas Jugrā. Vitjas ar 74 punktiem 55. Spēlēs ieņem 9. Vietu konferencē, Atlant ar 73 punktiem ir 10. Vietā, bet Rīgas Dinamo ar 71 punktu ir 11. Pozīcijā. Vēl vakar uzvaru viesos izcīnīja Kaspar Daugaviņu un Mārtiņu Karsumu pārstāvētā Maskavas Dinamo, kas ar rezultātu 2-1 uzvarēja Helsinku Jokeritam. Latvijas hokejisti rezultatīvitātes punktus negu. Raidījumā Sports 24 arī pievērsīsimies, protams, Rīgas Dinamo tēmai un skaidrosim par to, vai vispār vēl ir iespējams Rīgas Dinamo kvalificēties play-off. Dažādi viedokļi saistībā ar to jau ir izskanējuši tas redzījumā Sports 24. Bet Latvijas tenisista Anastasija Sevastova vakar ar uzvaru sāka Starptautiskās tenisa federācijas jeb ITF 10 000 sērijas turnīru Slovākijas pilsētā Trnavā. Sevastova, kur turnīrā piedalās ar īpašo uzaicinājumu jeb wildcard, pirmās kārtas cīņā ar 6-2, 6-1 pārliecinoši uzveica Horvātijas tenisista 16 gadus veco Ninu Alibaliču, kur pasaules
pasaules rangā ieņem 627. vietu. Trnavā Sevastova piedalīsies arī dubultspēlēs, kuras spēlēs pārējā ar austrieti Annu Mariju Eilu. Dubultspēle plānots aizvadīt šodien ap 3:00. Bet Nacionālās hokeja līgas klubs Tampa Bay Lightning oficiāli šķīries no vārtsarga Jevgeņija Nabokova, aizmainot pieredzējušo hokejistu uz San Jose Sharks komandu. Februāra sākumā Lightning ievietoja Jevgeņija Nabokova NHL atteikumu draftā, tomēr 39 gadus vecā vārtsarga pakalpojumi nevienai komandai nebija vajadzīgi. Tomēr vakardien Lightning un Nabokova ceļi šķīrās. Komandas ģenerālmenedžers Steve Eizermans paziņoja, ka pieredzējušais vārtsargs ir aizmainīts uz San Jose Sharks. Šobrīd gan nav zināms, ko Lightning par to saņems pretī, taču visticamāk, ka tas nebūs nekas ievērības cienīgs. Gaidams, ka Nabokovs drīzumā paziņos par savas karjeras beigām, proti viņam līgums beigsies pēc šīs sezonas. Sharks ziņo, ka rītdien gaidāms Nabokova paziņojums par viņa karjeras nākotni. Bet pēc savstarpējas vienošanās FC Auru lauzas līgumu ar Latvijas valsts vienības aizsargu Nauru Bulvīti, tas par futbolu. 27 gadus veciem Bulvītim, kurš Šveices Superlīgas klubam pievienojās pirms gada, bija līgums līdz vasarai, proti līdz šīs sezonas beigām. Aurau tomēr paliek tajā pašā laikā cits Latvijas izlases spēlētājs, proti uzbrucējs Edgars Gaurač. Paldies, tas šim brīdim par sportu arī viss. Pēc pavisam neilga brīža šeit studijā jau mani kolēģi Velti Puriņi ar aktuālo interviju.